Co to Antoni jest, bl*? Mikrofonam beidzās baterija, tāpēc šobrīd mēs ierakstam caur divām sārkociņu kastēm, ķipā ar tad diedziņu tikai savienot kopā, kur tā kā izsūtīt, bl*. Tā kā uz kaimiņu mājā, viņam ir studiju mājās, un tad mēs caur to tā kā sārkociņu kastīt diedziņu reāli, tā kā. Labdien! Mani sauc Antonijs, joprojām. Laikam bija tā, ka mums tāds šņaukājās un tad papildus kakla dubult, kakla sēž. Jo sanāca tā, ka man bija ļoti svarīgs eksāmens skolā. Un tad reāli man kaut kā tā kā bija ar to jādīlojas, lai man tā kā viņš tā kā nebūtu īsti jāraksta. Un tad, nu, kā jau katram nākās, nācās saslimt. Un tad es jau kādu nedēļu apmēram, jo tā kā slims esmu, un tad es tā kā saslimu, tā kā vienreiz, tā kā tā otrreiz, tā kā tā trešoreiz. Un tā tad es slimoju kaut kādas jau, man liekas, trīs jau nedēļas varbūt. Un tad vienā momentā es sapratu to, ka es slimoju jau tik daudz jau, kad es jau esmu jau slims jau tā kā jau tā kā normāli pa defini. Nu jā, tad man ārsts izrakstīšu tā ten kaut kādu tā kā lillāšu to ten, ķipa tā kā dzēju. Viņš teica, lai es viņu tā kā jaucu tā kā kādu spraigt. Nu, tā arī tad reāli darīja, nu un es nezinu, man liekas tur tā tā kombinācija, man liekas, tur tā diezgan, man liekas, normāli ir, kad nē, es jūtos tāds tikai tā kā veselāks, bet tāds tā kā tāds pacielātāks un tāds tāds jokaināks tā, kad es tiešām labs stāvs ir. Nu, cik tu eksāmenā dabūji? Es nebiju uz eksāmenu. Ah, nevis, man bija jābūt. Man bija jābūt uz eksāmenu. Marija dabūja bērnus no Jose Pedro 15. Sērijā, tieši kad kalpo. Reāli viss dzīve reāli tik skaisti, tas ir viss tik reāli tik ļoti labi un sveiši. Nu jā, nu jā, tas eksāmens pareizes. Es aizgāju uz to eksāmenu, nē, es nē, fuck, kāpēc es melojos laikas, neaizgāju uz to eksāmenu, jo man sāpēja riepa mašīnē un es nevarēju aizbraukt. Tā bija, vai ne? Tā bija jau. Tas tiešām ir tā kā šitāds tā kā pārdodās pret iesnu. Aika. Man ir ziņas. No Semkāna. Man ir ziņas. No Semkāna. Čo te da chuju? Štas prikols kādreiz bija, bļa. Zēd, kaut čik pīs jau.